Dažādi uzraksti palīdz cilvēkiem orientēties vidē, bet citreiz speciāli izvietotas zīmes spēja labi raksturot to saimniekus. Pirms 6 gadiem Sijā Nika Group izveidojās kā ģimenes uzņēmums ar domu tirgot lietas, kas nepieciešamas mājas sētas labiekārtošanai. Uzņēmums ražoja karogus un karogu mastus, sētnieku šaufeles un tirgoja arī pastkastītes, mājas numurzīmes, ielu norādes, atkritumu urnas, velosipēdu metāla novietnes un citas lietas. Pamazām pieaugot dažādam klientu pieprasījumam, nolemts paplašināt piedāvāto lietu klāstu, piemēram, tirgot nevis parastu pastkasti, bet gaumīgi apdrukātu. Lai šo mērķi sasniegtu, saimnieki nodibināja vēl vienu uzņēmumu – Gravī, kas nodarbojas tieši ar suvenīru un vizuālās reklāmas lietu ražošanu. Sāka iepirkt dažādas iekārtas, kas radīja iespēju ražot asprātīgas joku zīmes, vizītkartes, zīmogus, kanvas attēlus, puzles, apdrukātus tēkreklus un krūzītes, karodziņus, somas un daudz ko citu. Mēs varam izgatavot ļoti daudzas lietas, un mēs varam atrast daudzus risinājumus klientu vajadzībām. Un domāju, ka klienti beigās ir apmierināti ar to. Es tā ceru. Idejas rodās daļai no klientiem, daļai nāk arī no mūsu darbiniekiem, no mūsu pašiem. Lielākā daļa mūsu produkcijas ir mūsu pašu ideja. Kā novēro uzņēmuma saimnieki, produkcijas noiets mainās sezonāli. Piemēram, ziemā ir lielāks pieprasījums pēc vizītkartēm, zīmogiem un biroja lietām. Savukārt vasarā vairāk atsaucības gūst jau minētie labiekārtošanas priekšmeti. Lai īstenotu pasūtījumu, visa pamatā ir kāda radoša uzņēmuma darbinieku vai klientu izvēlēta ideja. Ar datorprogrammām tā tiek apstrādāta, modernizēta un pielāgota gala izpildei. Tad dators šo apstrādāto sagattavi nosūta uz atbilstošo iekārtu, kas nepieciešama idejas realizēšanai. Piemēram, ja vajadzīgs attēls krūzītēm vai krekliem, to uz speciālas plēves izprintē un izgriež uz plotera. Lielformāta attēliem izmanto lielo druku sprinteri. Gravēšanas darbiem attēlu nosūta uz lāzera gravēšanas iekārtu. Tā spēja gravēt uzrakstus vai attēlus uz ādas, koka, stikla, papīra, kartona, noklāta metāla, gumijas, plastmasas un koka. Var iegravēt uzrakstus uz pildspalvām un pat mobilā telefona. Šī pati ierīce gravē arī uzrakstus zīmogiem. Ja lāzerstars uz gravējumā materiālu kustas ātrāk un vieglāk, veidojas zīmējums. Savukārt pie lēnākām kustībām lāzerstars veids izgriešanas funkciju. Tālāk gatavā produkcija nonāk pie klienta, uzņēmuma veikalā vai lielākajās būvniecības tirgotavās. Līdz ko tiek iegādāta kāda jauna iekārta, tad ļoti liela interese pašiem viņu attīstīt, atrast jaunus risinājumus, atrast jaunus produktus, un tajā brīdī šīs jaunās iekārtas veicina šo patikšanu. Šajā brīdī tas ir lāzera gravēšanas iekārta, kur mēs veidojam dažādu veidu produktus. Uzņēmums ražo gan masveida, gan sēriju veida produkciju un pieņem arī ļoti mazus individuālus pasūtījumus. Tas uzņēmumu atšķir no citiem līdzīgiem ražojošiem uzņēmumiem. Kā pozitīvu piemēru saimnieki min kādu klientu, kurš pasūtījis individuālu uzlīmi savam auto. Pats viņu uzzīmēja, atnāca pie mums, mēs pārzīmējam, izdrukājam, un viņam ir unikāla tāda zīmīta, un tad es Rīgā viņu redzu. Tas ir tāds patīkams gadījums, ka tu redzi pilsētā klienta kopīgu darbu. Vēstures fakti atklāja, ka pirmās primitīvās uzlīmes tapušas Ēģiptē, lai tirgoņi varētu reklamēt savus augļus. Savukārt pašlīmējoša uzlīme, kādu to zinām šodien, radīta 1935. gadā Amerikā. Šodien uzlīmēm ir ļoti plašs un daudzpusīgs pielietojuma klāsts un iespējas. Līdz ar to par darba trūkumu uzņēmēji nesūdzas, jo karogi daudz viet nodilst un to vietā klienti nāk pasūtīt jaunus. Uz svētkiem, īpaši sarkanbalts-sarkanais valsts simbols, tiek šūdināts un pārdots lielos apmēros. Arī darba un ugunsdrošības zīmes ražotnēs un teritorijās paredz likumdošana, tāpēc kādam tās ir jāražo. Savukārt joku zīmes ir kā lieliska dāvana un pārsteigums draugiem svētkos. Latvieši īpaši viņi humoru saprot, tātad viņiem gribās kaut ko interesantāk. Ne tikai vienkārši niknas suns, bet, teiksim, arī niknas kaķis vai nikna sievas māte vai vīra māte. Tātad tur ir sava humora deva, un cerams, ka tās sievas mātes un vīra mātes arī to saprot. Nīgrajiem jau parasti iet ar līkumu, bet tiem, kam humora devas netrūkst, netrūkst arī draugu.